Pirms 155 gadiem sākās Latvijas dzelzceļa vēsture, tika uzbūvēta pirmā dzelzceļa līnija, kas savienoja Rīgu un Daugavpili, toreiz Dinaburgu. Pa 155 gadiem mūsu valsts izjuta vairākas pārmaiņas. Mainījās valsts iekārtas, parādījās jaunas tehnoloģijas, bet dzelzceļa nozīme palika nemainīga. Par godu pirmās Latvijas dzelzceļa līnijas jubilējai tika izveidota speciālā pastmarka, kura tika prezentēta Rīgas centrālās dzelzceļa stacijas telpās. Pusotru gadsimtu laikā dzelzceļš ir saskāries daudz dažādām problēmām. Ir bijuši kari, ir bijuši dažāda veida militāras iejaukšanās. Un tajos brīžos bija tā, ka likās, ka dzelzceļš vairs nepastāvēs. Bet kā mēs redzam, dzelzceļš pastāvēja, viņš var pastāvēt šodien. Un nākotnē mēs nezinām, kāds viņš izskatīsies dzelzceļš, ir dažādas domas, dažādi futūristiskas idejas. Pa dzelzceļa arī no Rīgas līdz Ņujorkai mēs varēsim aizbraukt 2 stundās. Un kāpēc gan ne, skatoties tehnoloģiju attīstībai kā tādu. Neskatoties uz dažādām problēmām ar kravas apjomiem, kas pēdējā laikā Latvijas dzelzceļiem ir kritušies par 20%, Edvīns Bērziņš norāda, ka uzņēmumā viss ir kārtībā. Par to arī runāja satiksmes ministrs Uldis Augulis. Bez vilcietiem nebūtu mums ekonomika, nebūtu tautsaimniecības attīstība, kā Bērziņš jau minēja, ka tieši dzelzceļā strādā 12 tūkstoši. Darbinieki, par kuriem ir, protams, jārūpējās, līdz ar to arī ļoti liela atbildība man ir tieši šo kravu piesaistē, kravu diversifikēšanā, kas šobrīd notiek ļoti aktīvs darbs. Tā kā dzelzceļš ir pārdzīvojis dažādus laikus, dažādas politiskas iekārtas un ir turpinājis attīstīties, attīstās arī šodien. Pastmarkā, kas tika izveidota speciāli par godu dzelzceļa līnijas Rīga Daugavpils jubilējai, ir attēlota Krustpils stacija. Kāpēc tieši viņa mums pastāstīja dzelzceļa vēstures eksperts Toms Albergs? Krustpils mums šobrīd ir pati nozīmīgākā faktiski dzelzceļa stacija, jo caur Krustpilu nāk visi tranzīta krāvus, visi tranzīta plūsma. Ja? Nu, un tad ir arī pusceļā stacijas ar Rīgu un Daugavpili. Un treškārt šis attēls, šī fotogrāfija ir faktiski nu, vislabākā no visām, kur pilnīgi izsaka, kāda toreiz bija stacija ja? un ar to personālu ieskaitot tvaika lokomotīvu un pašu stacijas ēku. Kādreiz ceļš no Rīgas līdz Daugavpilī ar vilcienu prasīja 7 stundas, tagad tikai nepilnas 3. Nākamais dzelzceļa attīstības posms ir dīzeļdegvielu modernizācija un citi infrastruktūras projekti. Marija Ivanova, Vladislavs Karjākins, Aleksejs Ivanovs, Daudz.com TV.